Labvakar, es jūs sveicinu šīs nedēļas pēdējā darba dienā par svarīgākajiem notikumiem Latvijā un pasaulē šīvakar TV3 ziņās. Новости ТВ3. ТВ3 «Зинес». Многие ли из нас задумывались над смыслом этого сочетания слов до тех пор, как узнали, что в самое ближайшее время наши новости прекратят свое существование? Mums piekdiena pēdējā diena, latviešu ziņām, un es tā vienkārši apjautājumu, kas ir ziņas priekš jums kā tādas vispār? Nevis TV3 ziņas, bet vispār ziņas kā tādas. Priekš manas ziņas ir noteikti tas informācijas nesējs, kas ir diezgan vajadzīgs, protams, lai, ja cilvēks grib orientēties, kas notiek Latvijā, pasaulē, tad faktiski tas ir diezgan būtiski. Bet TV3 ziņas, kā jūs redzat vispār? Es domāju, TV3 faktiski kā kanāls nav ziņu kanāls, un tāpēc es domāju, vairāk redz TV3 kā izklaides kanālu, kur cilvēki nenāk klausīties ziņas, bet nāk atpūsties. Varbūt, kas zina, varbūt vienu dienu mēs arī nolēmjam, ka mums būs vairāk ziņu kanāls. Bet šī brīdī es domāju, kad mūsu mērķis ir cits, mums jāizklaides skatītājs. Un tas bija kaut kāds lēmums, pēkšņi viņš pienāca, vai tas bija kaut kāds tās lēns un tā, mēs gājām nogājām līdz tām lēmumam? Es domāju, ka tas likums arī, kad mēs sapratām, ka mēs nevaram ar esošiem resursiem un tas arī konkurēt ar lielajiem ziņu formātiem un otram kārtam arī, kad faktiski mēs sapratām, ka mēs neesam tas kanāls, kurā strateģiski, pagaidām mēs esam pozicionējuši sev kā izklaides kanālu. Tā kā mēs arī nevaram pretendēt. Ķeksīšu dēļ ražot, es domāju, nav jēga faktiski ne darbiniekiem, ne uzņēmumam. Kā tas bija, kad tu uzzināji, ka TV3 ziņas vairs nebūs kā tādas? Kā tas bija? Nē, vienkārši pateicu, ka ziņas beigsies un viss. Un patiesībā es jutos diezgan atvieglot, tāpēc, ka man liekas, ka jau sen bija vajadzīgas kaut kādas pārmaiņas. Un es jutos tikai priecīgi, ka tā ir iespēja gan man, gan arī citiem izdarīt kaut ko jaunu un droši vien, ka labāk. Un tomēr tu tik maz pastrādāji pa diktoru, varbūt tev vajadzēja kaut kā vairāk pieredzi gribējās, vai tev pietiek pilnīgi? Attiecībā uz diktoru tad tieši arī ir tā, ka varbūt tas ir tas brīdis, kad ir gads nostrādāts par diktoru, kad tagad es jūtu, ka man vairs nav bail no kameras, ka tagad es varētu sākt jau strādāt labāk, ka tagad ir vajadzīga vēl tā pieredze, bet viņa būs citā vietā. Kas priekš tevis vispār ziņās ir kā tādas? TV3 ziņas vai ziņas? Ziņas, tā ir mana profesija, tāpēc, ka aptuveni kaut kāds 6 gadus strādāju televīzijā un vienmēr tas ir bijis saistīts ar ziņām. Tā kā tas ir pagaidām laikam vienīgais, ko es protu un ko es māku. Bet TV3 ziņas, kas tas ir priekš tevis? TV3 ziņas priekš manis ir kolektīvs. Tas nav ziņas tādā nozīmē, kā es to gribētu darīt, bet kolektīvs man gan liekas, ka šeit ir brīnišķīgs. Gan krievu, gan latviešu. Kādi plāni uz tuvāku laiku un pa nākamajiem darbiem? Ir vairāk varianti. Ir variants dzemdēt bērnu. Ir otrs variants mācīties, un ir trešais variants strādāt. Un konkrēti piedāvājumi jau ir bijuši, bet es vēl neesmu izvēlējusies. Iespējams, ka kaut kāda varianta tiks apvienots. Varbūt, ka var mācīties un dzemdēt bērnu, varbūt, ka var mācīties un strādāt un tādā garā. Новости. Прежде всего, это родной коллектив, любимый. Второе. Это, интересная работа. Третья зарплата. Зарплата, конечно, вообще-то должна быть на 5-м месте, но просто остальные выпадают. Это для тебя ТВ3 новости, да, значит? Да, ТВ3. А вообще новости? Вообще новости с детства связаны с сорокой, сорока новости на хвосте принесла. Вообще-то я новости не смотрю, и политикой не интересуюсь. Какое у тебя было ощущение, когда ты узнала, что новостей не будет с 1 сентября? Ты знаешь, я так приободрилась, так обрадовалась. А не знаю, какое. Думаю, жаль, скорее всего. И потом думаю, значит, будет что-то другое и новое. Но у тебя какие-то есть планы уже на ближайшее время насчет своей будущей работы? Светик, ОРТ прекрасный канал, НТВ, да, почему бы и нет. И с латышского переводить не надо будет, у меня с этим, не то чтобы проблемы, но иногда приходится дергать коллег. Коллеги могут спать спокойно. Да.
No? Kas ir ziņas priekš tevis kā tādas vispār? Fantastiska vieta, kur pilnveidoties un pilnveidoties. Un vispār justies labi un brīnišķīgi ar labiem cilvēkiem kopā strādāt un brīnišķīgā kolektīvā. Ziņas TV3, kas tas ir priekš tevis? Priekš manis personiski. Ļoti labs darbs. Kad tev bija sajūta, kad tu pēkšņi uzzināji, ka ziņas vairāk nebūs? Sitiens uz zemes jostas vietas. Tev jau ir nākamie plāni, ko tu darīsi tālāk? Jā, es esmu pietiekami aktīvs cilvēks un pietiekami jauns un pietiekami, manuprāt, arī talantīgs un daudzsološs, lai darītu visādas dažādas lietas, kas ir saistītas ar to pašu, vai arī tūtām, teiksim, kas ir ziņām, un dzīvot uz priekšu. Какое чувство у тебя было, когда ты услышал, что новостей ТВ3 больше не будет? Ну, честно говоря, это чувство до сих пор еще продолжается, оно не из лучших. Чувство неуверенности. Так, еще вопросик такой. Что для тебя вообще значит новости как таковые? Знаешь, за эти 4 года, которые я здесь проработал, если говорить серьезно, это стало домом, то есть вот ты такая родная, как сестренка. Так что дико обидно расставаться. А что для тебя значит новости ТВ3? А знаешь, мне кажется, что мы бы нашей командой могли быть и ТВ5 новости, и ТВ2, и ЛТВ, и Муз-ТВ. Ну, как ты считаешь, кто в этом виноват вообще, вот, что так все как бы произошло, и почему это вдруг сейчас вот так произошло? Викинги. Ну, есть какие-то планы на будущее? Но я на самом деле надеюсь, что для меня найдется место вновь создаваемой передачи, которая, я надеюсь, тоже будет выпускаться с сентября. Но по-любому я здесь остаюсь еще с полицией, потому что у них контракт есть. Ну и «Голос канала». Смотрите на ТВ3. Ziņas ir kaut kas, kur ko jaunu uzzināt. Nu, Nu, bet TV3 ziņas, kas tas ir priekš tevis? ziņas kā tādas, jeb, nu, principā, lētas informācijas atstāsts pamatā. Vispār, kad tu domā, vai TV3 tagad jau pienācis laiks šķirties ar tādu komandu, jā, ar tādām ziņām? Nē, vai tagad ir pienācis? Nu, principā, ziņas to struktūru vajadzētu pārveidot, pašu saturu. Tad varētu būt kaut kas labāks. Ja būs dzeltenas ziņas, tad tev apmierinās, ja tas būs kaut kas bez tabu veida. Tas jāredz, kā tas izskatās. Jāpatausta. Саш, а что для тебя значит новости? Ничего. Ничего они для меня не значат. Вот тут мне ваши новости, понимаешь? Во! Уже сколько можно. Даже и снимайте. Вот, понимаете, вот. Ну, это новости ТВ3, а новости как таковые, вообще новости. Для тебя что значит, когда ты слышишь такое слово? Получение информации свежей. Но к ТВ3 это не относится. Коллектив прекрасный, но то, что делают, ужасно. А так я очень хорошо отношусь к новостям. Тебе не нравится просто то, что они не совсем свежие, да, эти новости? Да, архивчик так 3-летней давности, а так ничего, так очень хорошо и мило. Милые, хорошие новости, но вот подводят материалы. А так очень замечательно. Nu, ziņas tas ir, to uzzina kaut ko jaunu, un, teiksim, tur strādā ļoti labs kolektīvs, kas dod labu informāciju salīdzināt citām telekompānijām. TV3 ziņas? TV3 ziņas, tas ir kaut kas tur parādās sevišķi, un tur arī laika ziņas un tā, un tas ir kaut kāda rozīnīta salīdzināt citām. Žēl būs, kad viņi pietrūkst. Tu gribētu, lai turpinātu strādāt tādā pašā
no, koncepts. Jā, tas varētu būt un laiks piemērots, teiksim, tā nevajadzētu gaidīt līdz vakaram, un laiks bija piemērots, kad varēja apskatīties tajā laikā, kad, nu, teiksim, vakarā kaut kas ieplānots, un tieši pa to laiku kaut kur, kad tik notika tās ziņas, varēja apskatīties. No un līdz, teiksim, negaidot to vakaru. Что для тебя значит новости как таковые вообще? Получение информации. А новости ТВ3? Я их не смотрю. Vilnis, drīkst patraucēt. Kas ir ziņas priekš jums, kā tādas? Es uzreiz tā nevaru pateikt. Tad tu iedod man padomāt laiku. Nevaru uzreiz tā atbildēt. Jūs taču jau diezgan daudz laika. Tas mans ikdienas darbs. Ir plaša informācija, plaša sakara, jaunas iespaidi. Nu, ko vēl? Cik ilgi jūs jau nostrādājat vispār televīzijā un ziņās? 35 gadi. Nu, gan saistībā, gan ar sportu, gan ar informāciju kā tā, 29 gadu panorāmā. Un kāda sajūta jums bija, kad jūs pēkšņi uzzinājāt, kā TV3 ziņas, kā tādas, kādas viņas ir, vairāk nebūs? Nu, pagaidām es neko nevaru spriest, jo nekas jauns jau būtībā nav parādījies, nekāda jauna koncepcija nekas nav. Tā ka gluži vienkārši ziņu nav un tas viss. Par nākotni es nevaru spriest. Bet jums jau ir kaut kādi plāni, ko jūs plānojat darīt tālāk? Nē, pagaidām neesmu par to domājis. Nu, vispār, ja prognozēt, kur jūs domājat, ka jūs atradīsieties pēc gada? Nu, vairāk saistībā ar informāciju tas būtu. Kaut kādi piedāvājumi jau ir, ja? Piedāvājumi praktiski ir, bet pagaidām neesmu tā nopietni viņus izvērtējis. Kādā ziņā ziņas? Kā darbs, jeb kā skatītājiem, jeb kā darbiniekam? Nu, kā gribi. Nu, kā? Nu, kā skatītājiem? Kā skatītājiem? Nu, kā, tas ir pats galvenais. Tas ir visforšākais, kas var būt. Nekāds films, nekāds ziņas, tas ir dokumentāli notikumi, tikko tas noticis noteikti, jā, un tas ir interesanti. Bet kā darbiniekam? Jā, kā darbiniekam? Garlaicīgi. Gribās kaut citu, jā? Nu jā, nu ziņas montēt garlaicīgi. Un kas priekš tevis ir TV3 ziņas? TV3 ziņas? Kā, nu pats galvenais darbs. Bet, tu taču zini, jā, ka no septembra jau nebūs tāda komanda un nebūs tāda ziņa? Nu, jā, zinu, protams. Nu, tas ir viņiem tur redzamāk, tas ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs. Viņi jau, nu, tas viņu lieta, marketings, tas ir viņu naudas pelnīšanas varianti, kā viņi izdomā, tā viņi taisa. Un tev ir kaut tādi tuvāki plāni, ko tu darīsi tālāk, ja tu nestrādāsi ziņās? Strādāšu kaut ko citu. Ko nepateiksi? Nē. Nu kā? Montēs kaut kāds raidījums, savādāks, cits raidījums. А для меня новости ТВ3 – это прежде всего телефонные звонки, долгие переговоры, поездки, встречи с интересными людьми. Если бы вы только знали, как много у нас в Латвии и в маленькой Риге интересных людей, о которых я бы с удовольствием рассказывала, вместо политических дрязг и всевозможных там сплетен политических. Но я надеюсь, что мы еще встретимся с новостями ТВ3, и что не забудут ни меня, ни я не забуду своих коллег. Успехов вам. До свидания.
Ну и какие же новости без наших погодных девочек, которые всегда заставляли биться быстрее в сердца наших международных редакторов. И чего уж греха таить, вносили свежую струю в размеренный и порой даже несколько скучноватый ритм подготовки выпуска новостей. Добрый вечер. Сегодня ночью в центральных... Завтрашний день будет облачным с прояснениями. На большей части территории Латвии пройдут дожди и местами возможны грозы. Максимальная температура воздуха плюс 29 градусов. В Риге плюс 23. Ветер юго-западный 7-12 метров в секунду. На побережье возможны порывы до 18 метров в секунду. Тип погоды, к сожалению, третий неблагоприятный. И о погоде в Европе. В Скандинавии и странах Балтии пройдут дожди. Labi, ka es skatījos, bļāviens. Es skatos, brīvi, Ziņas, kas manīm ir informācijas avots, ko es iegūstu. Un tad jāiekopā pats vissvarīgākais, kas ir pēc to cilvēku, kas tur strādā, pēc viņu domām, kas ir vissvarīgākais. TV3 ziņas, tās ir ziņas īsumā. Un tur ir, nu, ja teiksim, ilgi negribās skatīties, tad apsies TV3 ziņas, un tur īsi un skaidri viss ir pateikts. To man arī daudz cilvēku teikuši, ka tas tieši ir labi. Kāda tev bija sajūta, kad tu pēkšņi uzzināji, ka ziņas vairāk nebūs? Nu, nekāda zināja, kā agrāk vēl tas notiks. Īstenībā es esmu priecīga, jo man pašai nepietiek spēka aiziet. Vai tev ir kaut kādi plāni par nākamajiem darbiem? Nu, kā nekā es jau mācos Latvijas Universitātē komunikācijas zinātnes, jau būšu 3. kursā, un tad tas mans darbs noteikti būs saistīts ar televīziju vai radio, ar masu mēdījiem noteikti. Новости ТВ3 для меня это целых 3 года моей жизни. Это начало 10 класса. Моей юной жизни. Ну вот сегодня я заканчиваю школу, поэтому в течение всех 3 лет старшей школы новости всегда были со мной. Коллектив просто суперский, хотя бывает, конечно, и чертики. У кого? У всех подряд. Не у всех подряд, у всех по очереди, так можно сказать. А вообще новости. Я о новостях узнала очень много, чего раньше не знала. Например, это то, чем больше народу погибло, то мы будем давать в эфир. Какое у тебя было чувство, когда ты в первый раз услышала, что новостей не будет? Ой, а я страшно стало, что все это как-то пропадет, все вот надо было все время приходить сюда каждый день, со всеми встречались, и тут так все хоп, и этого всего вдруг в один момент не будет. Но все-таки у тебя есть планы на будущее. Ты, наверное, уже что-то там присмотрела себе, какую-то другую работу? Да, есть. Но я буду учиться, я не знаю, как я буду работать, но я теперь буду учиться в институте. Все очень серьезно. Международный туризм. Успехов тебе! Tas man nozīmē ļoti daudz, jo šeit es ieguvu ļoti lielu atbalstu un daudz draugu, kas grūtā brīdī man sniedz savu plecu, uz kurus varēju atbalstīties. Vai tev ir plāni uz nākamajiem darbiem? Jā, protams, plāni ir vienmēr kādi, pagaidām neteikšu, bet ir. Ko tu vari pateikt, kas tas ir TV3 ziņas priekš tevis? Nevis vispār ziņas, bet TV3 ziņas. Viennozīmīgi tas ir fantastisks kolektīvs, saliedēts, bet tomēr nevienmēr gadās asumiņi, bet es domāju, vairumā mēs tomēr esam tāda komanda, kur ir grūti izsist no līdzsvara. Salvita, durvis! Плюс 21. А вот в воскресенье, как и каждая лига, нас ожидает облачная погода. Пройдут дожди, грозовые дожди. Температура воздуха всего лишь до плюс 22. В центральной и западной части Европы по-прежнему облачно, однако осадков уже не ожидается до плюс 28 градусов.
Это все на сегодня о погоде. Я желаю вам хорошо провести праздники. До встречи. Китайский баланчик. Знаешь, я сейчас возьмешь торт, положишь все самогон, сломаешь. Мне лучше сделать так. Вот красиво. Нет, так не надо. Уже надо. Надо снять. Надо снять. Быстрее, Зиня, не смотри, да. Vēl būs торт. Jā. Если тебе влог, смотри. Какие же чувства испытывают коллеги по каналу, расставаясь с нами? Естественно, удержаться и не задать такой вопрос им самим мы не смогли. Но единственное, что идут очень интересные коллеги с работы, но это единственное, потому что я действительно их не смотрю. И, честно говоря, совершенно не знаю, какой формат новостей от TV3. Ziņas superīgs kolektīvs. Vispirms superīgs kolektīvs. Viss pārējais tad ir pakārtots. Vismaz manā skatījumā. Jo es televizoru neskatos. Kāda sajūta tev bija, kad tu pēkšņi uzzināji, ka ziņas vairāk nebūs TV3 kanālā? Jā, labs jautājums. Sajūta bija tāda, kad TV3 kolektīvs izkrīt, sakrīt, pazūda. Vienkārši izjūka. Vai tev nebūs garlaicīgi bez mums? Un kā vēl? Normālākie cilvēki no TV3 vienkārši pazūd. Vienkārši kaut kur paklīst. Bet es ceru, ka būs vēl kaut kas. Kaut kur mēs būsim, jā, bet ne šeit. Būtu labi, ja kādreiz arī kopā savāktos tomēr. Nē, protams, radoši cilvēki kaut kur aiziet uz citām radošām vietām, iestādēm. Tas nāk pa labu, tas viss notiek labumā, bet vajadzētu savākties atpakaļ. Pilnveidoties savā kolektīvā un pēc tam jau tālāk. Bez tiem cilvēkiem tev nebūs garlaicīgi? Šeit paliek arvien гарlaicīgāk. Жизнь моя будет казаться просто, не знаю, парным молоком. Вместо новостей, когда их не будет. Nebūs jums garlaicīgi bez ziņu kolektīva? Nē, es domāju, ka savā ziņā jau būs, jo tas bija, es domāju, visemocionālākais un visgrūtākais nodaļa, ja tā var teikt, jo, kā saka, dzīvoja savu dzīvi un sevišķi nebija tāda varbūt dabīga iekļaušanās uzņēmumā, tā kā, savā ziņā, protams, nebūs tāda, kā saka, balto zvirbuļu, varbūt kolektīvs būs tagad tādā mierīgāks un varbūt brīžiem garlaicīgāks, bet, katrai lietai savu plusu, savu mīnus. Bez ziņu cilvēkiem, jā, būs garlaicīgi. Nebūs tā gaisotne tomēr. Ziņas kaut kādu, ieveda TV3 kaut kādu interesantu kopumu, visu kopsavilkumu tādā veidā. Tev nebūs garlaicīgi bez TV3 ziņām? Būs, protams. Tu raudāsi? Jā, šeit pie pults. Ļoti labs kolektīvs, ļoti draudzīgs kolektīvs, kas ir izveidojis pēdējā pusotra gada laikā tieši draudzīgs kolektīvs. Ja pirms tam bija tā, ka katrs cīnījās vairāk vai mazāk pa sevi, vai arī kaut ko spurdza pretī ar spurām, tad tagad ir pēdējā pusotra gada laikā ļoti draudzīgs kolektīvs izveidojies, ļoti labs, viens par visiem, viss par vienu, tā kā muskatieri. Un bez šaubām tieši tāpēc arī, es domāju, mēs noteikti tiksimies vēl. Yeah.